Šī ir diena jums, tiem, kuri ir šeit strādājuši 10 gadus, iegūstot zelta nozīmīti, tie, kuri ir strādājuši ilgstoši un daudz arī uzņēmuma labā paveikuši, iegūst dimanta zīmi. Tad ir ļoti svarīga atzinības zīme, kas arī ir objektīva, dzīvā gara atzinības zīme, kuru mēs piešķiram par faktiski jūsu sasniegumiem darbā, pārdošanā, strādājot ar klientiem, strādājot ofisā. Tas bija patīkams saviļņot, tas bija tāds patīkams pārsteigums. Tad, kad es stājos šajā darbā, tad tas viss man bija jauns. Es biju tikko pabeigusi universitāti, un tagad es jūtos, man liekas, tā kā pilnvērtīgs darbinieks. Man šķiet, ka es kaut ko esmu izdarījusi tā labā, lai būtu daļa no uzņēmuma. Es noteikti novēlu katram vismaz vienu reizi savā darba mūžā šajā uzņēmumā saņemt šo atzinību. Un, man liekas, arī mans mērķis, skatoties šodien arī pārējos laureātus, ka tā zelta zīme arī, protams, redzi, ka tiem cilvēkiem viņi ir gandrīti par to, ko viņi ir paši sasnieguši. Tā kā tas ir tāds labs mērķis un novēlams mums visiem, jo kopā mēs esam komanda. Es uzskatu, ka jebkura kolēģi, kas, piemēram, kuru es pazīstu un kur strādā mana kolektīvā, viņi ir pelnījuši to pašu, jo katra no mums strādā ar atdevi, ar mīlestību, gan pret apkārtējiem, gan pret klientiem. Man svarīga atmosfēra darbā, lai visi mīl to, ko viņi dara. Un līdz ar to arī, ja mīl, ko tu dari, tad uzreiz tur attiecīgi viss arī notiek un tu esi tā kā novērtēts, ieraudzīts. Tas ir pats galvenais, ka tu jūti, ka tu šajā uzņēmumā esi novērtēts, un tu arī turpināsi darīt vēl vairāk un parādīt, ka vēl varam iet augstāk.